Jaunieši, sakiet lūdzu, vai jūs pietiekami zināt par populārākajiem klasikas šedevriem? Varbūt jums šķiet, ka šāda mūzika absolūti nav interesanta vai stilīga. Goran Gora kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri mūsdienīgā izglītojošā koncertciklā ir gatavi jums pierādīt pilnīgi pretējo. Pirmais koncerts un sarunas šo ceturtdienu Lielajā Ģildē ir veltītas Pētera Čaikovska 4. simfonija. Tātad vīram, kas man aiz muguras, kurš radīs šo darbu. Šo simfoniju diriģēs pasaulē pieprasītais orķestra vadītājs Andris Poga un vairāk stāsta Anete Lesīte. Tas solās būt viena īsta klasiskās mūzikas hita paraugu demonstrējums, pirms kuru varēs uzzināt gan par attiecīgā komponista garstāvokli atcerēšanas brīdī, gan laikmetu kontekstu, gan arī zīmīgām muzikālām detaļām, kurām vajadzētu pievērst uzmanību. Mēs kā simfoniskais orķestris vēlamies dot savu pienesumu caur šīm te lielajām nopietnajām simfonijām vai lielajām nopietnajām simfoniskajām skaņdarbiem. Tagad moderni teikt inficēt ar klasiskās mūzikas bacili to auditoriju, kas īstenībā ir mūsu nākotnes auditorija. Darīsim tieši to darbu, ko dara visi lielie Eiropas un pasaules orķestri, kuriem ir šīs izglītojošās programmas. Viņi vienlaikus ir izklēdē, bet arī audzina auditoriju. Cikla pirmajā koncertā skanēs Pētera Čaikovska 4. simfonija. Viens no visu laiku izcilākajiem krievu komponistiem tiek raksturots kā mūzikā jūsmīgi romantisks, bet dzīvē mazliet ieskāpis krievu mūzikas ģēnijs. 4. simfoniju var uztvert kā viņa vēstuli mākslas mecenātei un bagāta rūpnieka atraitnē, ar kuru vēstulēs viņš sarakstījies 13 gadus, tā arī nesatikdamies. Nu, man spēlējot vienmēr gribās nodot to, ka mēs esam visi cilvēki, ka mēs esam to cilvēciskam, kas mums vien. Šo piekdienu Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra Čaikovska nedēļa turpināsies ar koncertu Reinis Zariņš Mākoņu Čaikovskas, ko Latvijas Radio 3 Klasika translēs Eiro Radio dalību valstu klasiskās mūzikas kanāla tīklā. Anete Lesīte un Krišāns Leits no Latvijas televīzijas.